Šodien rītā aizvada kārtējā treniņā. Studentu bataljonam pievienojās 2013. Gadā. Zemesargs, iestājoties bataljonā, viņš iziet pamata apmācību, kas ir individuāla apmācība, kur tiek apmācīts iemaņas, kas būs viņam vajadzīgas ja tātad, lauka apstākļos, proti izdzīvošana, izdzīvošanas iemaņas, šaušana, orientēšanās. Pirmajā apmācību gadā zemesarga apgūst pirmo medicīnas palīdzību reglamentus un tiek apmācīt rīkoties ar individuālo ieroci. Lai arī tas nebūtu nesot fiziski un morāli viegli, zemesargu vidū aptuveni desmitā daļa ir arī dēļā dzimuma pārstāvis. Nogurums un visas pārējās aktivitātes, tu vairāk ir brīži, ka tu nesaproti, ko tu dari, bet tev tas ir jādara. Santu pievienoties zemesargiem motivējas patriotisms un atbildība par savu valsti. Tādu pašu iemeslu min arī Jānis, kurš augstskolā studē vēsturi un zemesardzi izvēlējies kā labu alternatīvu profesionālajiem dienestam, ko nevarētu savienot ar studijām. Pagaidām gan nekādās operācijās Jānim vēl nav izdevies piedalīties. Pagājušo gadu 4. Maijā parādē soļoju Valmierā. Kāds sajūts? Nu, sajūts, protams, lielisks. Soļot jau vienmēr patīk. Patriotisms un vēlma aizsargāt savu valsti ir kalpojis par motivāciju arī citiem zemesargiem. Turklāt pērn zemesardzē uzņēma divreiz vairāk cilvēku nekā iepriekš. Protams, viens no faktoriem noteikti, kad bija šī starptautiskā situācija un Ukrainas, teiksim, notikumi. Un ja mēs runājam tieši par interesi, kas vēlējās saistīt savu, teiksim, turpmāko dzīvi ar zemesardzi vai kaut kādīgi, patriotiski sevi veltīt valsts aizsardzībai bija apmēram 4-5 reizes, teiksim, lielāks nekā tas ir parasti. Tomēr ne visi, kuri gribējuši, uzņemti zemesardzē. Nedrīkst būt vecāks par 55 gadiem, dienējis vai strādājis Padomju Savienības drošības struktūrā. Citam savukārt vārīgā vieta bijusi veselība, bet vēl kādu iegāzusi iepriekšēja sodāmība. Nav apkopota tāda analīze, bet, nu, pēc apmēramās informācijas, nu, varētu būt, kad, nu, tīri liels cilvēku skaits ir tādi, kas it kā vēlētos, bet, diemžēl, ņemot vērā viņu sodāmības, mēs viņiem atsakām. Zvēru! Viena no tiem, kur zemesardzē pērni iestājās visnaskāk, ir studentu un studentu korporāciju biedri. Pagājušajā gadā no studentu korporācijām viena zemesardzē pievienojās vairāk nekā 100 cilvēku. Viņu vidū arī Andris Plūme, kurš vērastu devu pērnā gada decembrī, un viņu šādam solim pamudināja notikumu pasaulē. Es, teiksim, skatos ziņas, un tevi iekšā kaut kas sāk tur griezties, viņš griežās, un tad saproti, vai tu griezies tālāk, vai tu kaut ko dari. Tas, ko tu vari darīt, tev ir divas izvēles. Tātad tu vari braukt projām, gadījumā, ja nu kas, stunda X, vai arī tu vari palikt un kaut ko darīt priekš savas dzimtenes, ja, priekš savas Latvijas. Apsveicu jūs ar zvēras došanu! Kuras kalpot Latvijai! Pēc zvērasta pieņemšanas zemesarga tiek nodrošināta ar formastērpu, ekipējumu un ieročiem. Pati zemesardze savā būtībā ir militārie papildspēki, kur rūpējas par valsts drošību un apguvuši nepieciešamās pamata prasmes iespējamai X stundai. Katastrofu gadījumos zemesardze sniedz palīdzību arī civilajiem iedzīvotājiem. Pat labam Latvijā ir aptuveni 8000 zemesargu, un pērn, piemēram, tie piedalījās gandrīz 2000 sabiedrības atbalsta pasākumos, piemēram, kārtības nodrošināšanā, pazudušu cilvēku meklēšanā un dažādos glābšanas darbos. Zane Brikmane, Ilmārs Roģis, Aivars Baltmanis, LNT. Un par ārzemju notikumiem. Francijas premjerministrs